un raidījuma izskaņā vēlamies runāt par īpašu pacientu grupu. Tie ir pacienti, kas slimo ar cukura diabētu. Cukura diabēta pacientiem, kuri vēl pie tā vēl ir guļoši, ir ļoti jāpiedomā pie ādu kopšanas līdzekļiem, lai tie nesausinātu, lai tie mitrinātu ādu un aizsargātu to. Senicare ķermeņa kopšanas līdzekļu sērija ir jo īpaši piemērota cilvēkiem ar sausu un jutīgu ādu, urīna nesaturēšanu, kā arī guļošiem cilvēkiem, kuru āda ir pakļauta izgulējuma riskam. Cukura diabēta pacientam bieži vien mēs būtu sausa āda vai ļoti sausa, līdz ar to mēs iesakam lietot tos produktus, kas saturētu urīnvielu, kas ļoti labi aizsargā mitrina un baro ādu. Senicare ādas kopšanas līdzekļi, kuru sastāvā ir urē, būs īpaši piemēroti rūpēs par sausu un jutīgu ādu. Jo, ja āda ir sausa, tad viņa var būt saplēsājusi. Saplēsājusi āda var veikt infekcijas attīstīšanos un ņemot vērā, ka cukura diabēta pacientiem bieži vien ir neiropātijas un jušanas traucējumi, viņi tā vietas iekaisuši var nejust un neredzēt, un līdz ar to ļoti svarīgi pievērst uzmanību. Senicare urē produktu līnijā ir matu šampūns, kas nodrošina galvas ādas mitrināšanu un aizsardzību, mazinot ādas iekaisumu, līdztekus piešķirot matiem veselīgu izskatu, jo galvas āda pēc mazgāšanas paliek gluda un mitrināta vēl ilgu laiku pēc lietošanas. Tad primāri obligāti ir āda jātīra, ja tas būtu vai no mazgāšanas putas, vai no mazgāšanas līdzekļas, vai no mazgāšanas cimdi. Tikai pēc tam mēs ādu atjaunojam, barojam un mitrinam. Senicare urē jaunumu klāstā ir attīrošais krēms ķermenim. 3-1. Tas aizvieto mazgāšanu ar ūdeni un ziepēm. Krēms darbojas trīs veidos – maigi attīra, kopj un aizsargā. Ja mēs gribam barot un aizsargāt ādu, tad mēs iesakam pacientiem lietot krēmus, kas satur urīnvielu 3% vai 10%. Ja mēs gribam preventēt iekaisumu rašanos, tad krēmus, kas saturētu arginīnu un cinku. Lai ādu pēc kopšanas bagātīgi mitrinātu un pabarotu, Senicare urē produktu klāstā ir pieejama emulsija. Krēms, sausas un raupjas ādas kopšanai, barojošs krēms rokām un pēdām, kas jo īpaši nozīmīgs diabēta pacientiem. Pacientiem ar cukura diabētu var būt inkontinences problēmas, un protams, ir paredzēti izstrādājumi, kas ir gan ieliknīši, gan arī tāpat pampēri vai nu, arī biksītas, atkarībā no tā, cik ir stiprinājis urīna nesaturēšana. Vēršam uzmanību, ka pacientiem ar diabēta diagnozi ir tiesības saņemt valsts kompensējumos seni izstrādājumus. Tādēļ atgādinām, ja jūsu āda ir jutīga un īpaši sausa, necīnieties ar diskomfortu, bet izvēlieties sev atbilstošus un saudzējošus ādas kopšanas līdzekļus.